Jevgenij, kā tev vispār gāja ar tēmu disko? Vai pats esi apmienāts ar visu? Īstenībā ļoti, ļoti viegli gāja. Paldies cienījamai žūrijai. Paldies jums, ka jūs vispār bijat šeit. Mums maz sieviešu žūrija kaut kāda. Es, godīgi sakot, ļoti, ļoti priecīgs. Jā, jums ir nenormāli tērpi un viss smoks. Bet, nu, pusi žūrija, kas ir otrajā galiņā, es ieteiktu pamācīties drusciņ kaut kādā skolā. Nu, drusciņ. Nu, Jevgenij. Jā.